Rīga, Ventspils iela 50. Biedrība Stavi draugi milzu noliktava, kas reizē ir vieta, kur satiekas palīdzības devējs un saņēmējs. Šurp ik viens var vest ziedojumus Ukraiņiem Latvijā un frontē, un paralēli šurpnāk Ukraiņi, meklējot sadzīvē nepieciešamas lietas. To visu koordinē brīvprātīgie, kuru vidū ir daudzi karabēgļi. Pirms vīrusu laikā te notika arī kopīga tējas dzeršana, un cilvēki apmainījās ar saviem stāstiem. Katram, kurš šeit ierodas, ir sava kara pieredze. Lielākā daļa ir ģimenes ar bērniem. Un nu jau starp daudzajiem, kuri šurp nāk meklēt kādu palīdzību vai sadzīvē nepieciešamu lietu, aizvien vairāk ir mammas ar zīdaiņiem, kuru dzimšanas vieta ir Latvija. Neviens no viņiem nav pelnījis bērnību tālu prom no mājām un mīļajiem. Bet pagaidām Latvija ir viņu drošā zeme un drošās debesis. Un pagaidām šī ir vieta, kur viņiem piedzīvot drošu bērnību. Тут добра хватит. Жизнь добрым утром. Что так всех много, скажи, да? Всех много так. Доминика. Что такое? Доминика ir 5 mēneši un viņa dzimus Rīgā. Viņa ir viens no kara bērniem. Bet vispār meitenītei bija jāpiedzimst Harkivā. Nu, možet ir padvalāk, možet ir baļnīca. Varbūt pagrabā, varbūt slimnīcā. Dzemdētu tur, kur nāktos. Bet tā viss jau bija sagatavots. Kurš zināja, ka tā notiks? Kto znav, šo takoja būdīt? Nu, eta ne 7 mēnešu bīliš v okupirna teritorija. 7 mēnešus tā bija okupēta teritorija. Tagad vismaz mums atjaunojušies sakari un gaisma ir. Bet tā bez gaismas, bez sakariem viss bija. Nu, stāvoklis nedaudz uzlabojies. Manējie visi no Harkivas apgabala un visi tur dzīvo. Mēs atbraucām marta sākumā, kad viss sākās, un jūnijā es viņu piedzemdēju, 23. jūnijā, uz svētkiem. 23. Čislā na prāznika. Līgo. Da, da. Tak što, ničo, vse prekrasno. Viss labi, viss bija lieliski. Bizumna prekrasna, radom šikarni. Dzemdību noms bija neticami lielisks. Ārsti. Un tik daudz cilvēku mums palīdz. Paldies visiem latviešiem. Paldies visiem, kas atsaucas. Kto atzivaica. Mnoha harošu. Ir daudz labu cilvēku un daudz labu lietu. Mēs dzīvojam Brīvības ielas tajā galā. Tur arī ir humanā palīdzība Bruņinieku ielām. Tur saņemam produktus un dažādas lietas. Mums viss ir. Ļudiem tože prekrasnai produkti palučājam. I vieši visu jest. Ikdienā Anna par abiem bērniem rūpējas viena. Vīrs ir jūrnieks, viņš mēnešiem ir prom no mājām. Šeit ģimene atradusi visu nepieciešamo. Garšočik vzēli, autokresla vzēli. Kūbiņu paņēmām, autosēdeklīti paņēmām. Tētis pie mums ir reti, viņš strādā. Atbrauc uz mēnesi, diviem un atkal prom. Visu pati daru, ar visu pati tieku galā, viena. Bet mums visu iedeva, gultiņu. Sākumā dzīvojām ādažos, tad uz Rīgu pārbraucām. Viss ir lieliski. Runājot par bērniem un viņu vajadzībām, Anna vai 10. Reizi atkārto, ka nekā netrūkst, viss ir gan. Bet, protams, kurš bērns gan negrib jaunu rotai lietu? Nu, mūj hočet igrušķi starši. Mans vecākais visu laiku grib mantiņus, lai kur mēs ietu, visu laiku tikai rotaļlietas, rotaļlietas. Ak, Dievs! Mums taču dzīvo, ka saimnieks arī mantas atdeva, bet viņam visu laiku vajag. Vilcienu ļoti kārojas, elektrisko. Tas mums jāaplod. Tak što budem smatrēt. Un esam novi god pa ģolēču. Dāvanas jaungadā zem Meglas liekam. Un 19. decembrī mums Nikolais liek dāvaniņas zem Spilvena. Bet jaungadā zem Meglītis. Всего он хочет, и машинки хочет, и поезда хочет. Viņš visu grib. Tik daudz ideju. Mašīnītes, vilcienus. Domāsim. Un robotu grib, kuru var vadīt ar pulti. Da, da, это да. Вот, все, просыпаемся. Ой, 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 ой.
Mīkstās mantiņas ir arī Nikas jeb mazās Veronikas labākie draugi. Viņa ir no Hersonas apgabala un mamma šurp braukusi, tikai bailēs par meitas veselību un dzīvību. Tur tagad rit pašas sīvākās kaujas uzlidojumi. Tur palika vecāki, māsa, visi radinieki un draugi. Galu galā arī kaimiņi un māja. Bet tā šeit ir ļoti labi. Mums viss patīk, tikai gribas mājās. Tā ir Nika, 2 gadi, 7 mēneši. Mēs neejam uz dārziņu, jo bieži slimojam, mammas meitiņa. Ne ar vienu citu negrib palikt. Tāpēc arī uz šejieni ņemu līdzi. Ceram atrast ragaviņas, lai pavizinātos. Tāds mājas bērniņš man. Aizbrauc arī tieši bērna dēļ. Nebūtu bērna, paliktu tur. Viņa baidījās, cēlās naktī un raudāja. Mums taču pa jumtu sitās. Tad arī nolēmām braukt prom, braucām 4 diennaktis. Tu tad duži gārna. Te ir labi, ļoti labi. No sākuma uz citu valsti gribējām pie radiem. Mums ieteica braukt uz šejieni un te tik labi uzņēma. Un šeit meitenes kā palīdz brīvprātīgie. Katru vēlmi piepilda, ko meklējam, to atrodam. Anastasija Ventspils ielā gatava pavadīt ilgu laiku. Pati atzīst, ka šī ir vienīgā iespēja meitiņai satikt citus ukraiņu bērnus, bet pašai parunāties un atrast kādu vajadzīgu lietu. No savējiem tādu palīdzību nesagaidītu kā te. Jūs esat ļoti, ļoti viesmīlīgi zeme. Mūs labi uzņemat un tik sirsnīgi. Es teiktu, ka vairāk nekā savējiem. Nu tā, pamazām. Mājās ir garlaicīgi. Braucam šurp ar cilvēkiem parunāties, ar bērniem paspēlēties. Man savas vajadzības, meitiņai savas. Tā, pamazām. Daudzi ukraiņi atzīst, ka sniegotā Rīga viņus pārsteigusi nesagatavotus. Mums Hersonā zieme ir tāda kā pavasaris. Sniegs ir ļoti reti, bet te visu laiku sniegs. Es nevaru ar ratiem izbraukt, bet ar kājām viņa negrib tīpināt, tikai opā. Tā nu ejam ar ratiem. Ragaviņas vajadzētu. Cik ilgi uz rokām pastiepsi? Uz šejien arī, kad nākam, pēc tam varam citiem bērniem atdot. Jā, tu gribi ragaviņas. Ko bērni grib? Mieru un mājas un savas spēles. Manējā meitiņa skumst pēc vecmāmiņas. Vecmāmiņa tur palika. Naša hoči do babuški. Skučāja za babušku, bet babuška tam ostālēsa. Может вот так стать. Вот так, чтобы он как-то. Ну, Саш, трогай. Gleznotājs Ivans Vitjuks ar savu jaunāko dēlu Aleksandru priecājas par sasnigušo sniegu. Очень красиво. Вот он, какая красота. День невероятный. Ģimene ir no Hmeļņickas, Ukrainas rietumos. Pagaidu mājokli radusi Cēsīs, un tieši tur tagad atklāta Ivana izstāde. Un tas ir arī galvenais iemesls, kādēļ abi ar puiku atbraukuši uz Rīgu, uz Ventspils ielu. Te ikdienā sastopamas vismaz 100 bēgļu ģimenes. Da, osaši smadrī jolka, da, ir. Jā, tā mums bija. Nobira skujas. Bērniem interesanti. Redzat? Viņš man apslims. Galvenais, lai atkal ir vesels. Veseļojamies, paņēma viņu līdzi izstaigāties un pielikt sludinājumu.
Es esmu mākslinieks Ivans Vitjuks. Vienkārši vakar bija manas izstādes atklāšanas sesijas. Tie ir mani darbi, ko es Latvijā gleznoju. Atnācu pielikt afišu, lai latvieši un ukraiņi nāk apskatīties, kā ukraiņi redz jūsu zemi, Rīgu. Mīļi lūgti, izstāde ir atvērta līdz 15. janvārim. Šī bija vieta, kur arī Vitjuku ģimene sākotnēji atrada pašas nepieciešamākās lietas, lai iekārtotu savu pagaidu mājokli. Kad tu atbrauc un tev nekā nav, nav pat matrača, elementāras lietas, galds, te tiešām palīdzēja. Liels paldies Latvijas iedzīvotājiem. Milzīgs paldies par palīdzību. Galvenais, bērni ir iekārtojušies. Mums iedeva pat burtnīcas un zīmuļus, pildspalvas. Tiešām liels paldies jūsu valstī. Tāpēc es arī gribu, lai Latvija paskatās, kā es ar visu savu dvēseli gleznojam. Tās ir jūsu āres un tās ir brīnišķīgas. Jums ir tik skaista zeme. Jūs ejat un pat nemanāt, cik skaisti te ir. Kāda šodien brīnišķīga diena. Tiesa, man saka, ka nevienmēr zieme ir tik skaista un saulaina. Man ir trīs bērni. Visi iet latviešu skolā, mācās valodu. Bet vecākajai meitai iet grūtāk. Viņa ir 9. Klasē un daudz ko nesaprot. Lai gan visu vasaru ar mammu mācījās latviešu valodu. Ivana ģimenē ar latviešu valodu pagaidām vislabāk veicas jaunākajam puikam, bet arī viņš sakautrējas un pāriem uz krievu valodu. Man ir Aleksandra, man ir 8 gadi. Znaju bruņu lupucis, labdien, labvakar, labrīt. Mazākiem bērniem vieglāk iekļauties. Nu, pirmajās dienās bija grūti, viņš jutās vientuļš. Bet nu ir draugi, arī pie mums nāk ciemos. Tā mums iet. А как вы отмечаете Новый год на Украине? Mēs parasti uzliekam eglīti un nevienu ciemos īpaši nesaucam. Apēdam kādu kūciņu. Tātad gribu telefonu, planšeti. Nu, zīmēšanas bloku gribu. Zīmēšu. Ivans saka, ka dāvanu izvēlē vecākiem jābūt radošākiem un stingrākiem. Virtuālā pasaule vilina, bet īstā taču ir tur, laukā, kur ir tik skaisti. Bērni tagad visi viltīgi. Viņi grib tikai planšetes un telefonus. Labāk būtu krāsas, kaut ko tādu. Bloknotu gribi? Nu redziet. Bērns tomēr vajag nedaudz ierobežot ar tiem telefoniem. Vienkārši sēž telefonos un neatraut viņus no tiem. Virtuālā pasaule ir ļoti ievelkoša. Ivans ar dēlu dodas uz autobusu. Jātiek atpakaļ uz Cēsīm. Anastasija ar Veroniku pagaidām paliks te. Varbūt kāds atnāk un noziedo ragaviņas, tad varētu baudīt ziemas priekus. Bet Anna ar Latvijā dzimušo Dominiku drīz dosies uz dārziņu pakaļ 5-gadīgajam brālim un vaicās, kā viņam pagāja kārtējā diena Latvijā. Katrs no mazajiem ukraiņiem sapņo par kādu jaunu mantu, kādu dāvanu, bet vairāk par visu šie kara bērni grib mieru, grib savas mājas un savus mīļos. Diemžēl pagaidām tam var būt dzīvības cena.